Labdien! Šodien mēs izrunāsim, kā mēs varam atņemt algebriskās daļas. Izrunāsim abus gadījumus, kad mums ir gan vienāds saucējs, gan atšķirīgs. Tātad, galvenais, kas jums vajag zināt atņemšanā, ir tas, kā otrās daļas skaitītāju vajag ierakstīt iekviņās, kad jūs rakstīsiet visu zem vienas daļsvītras. Kā tas viss izskatīsies? Tā, es redzu, ka saucēji man ir vieni un tie paši, tātad uzreiz varu rakstīt visu zem vienas daļsvītras, tātad visus skaitītājus. Rakstu M plus 33, rakstu mīnusu un tagad atvēru iekviņu. Kāpēc man tas viss ir vajadzīgs? Jo tas mīnus, kas man bija starp abām daļām, viņš otras daļas skaitītāju ietekmēs, un viņš tieši mainīs skaitītāja zīmes. Tāpēc, lai nekur nepazaudētu tās zīmes, vieglāk rakstīt iekviņu, pēc tam atvert iekviņu un samainīt zīmes. Protams, ja jūs uzreiz varat to visu izdarīt, tad nekādas iekviņas nav vajadzīgas, bet pēc pieredzes zinu, ka skolēni bieži vien kaut kur zaudē kaut kādu mīnusu vai kaut kādu plusu, un bieži vien viņi maina tikai pirmā saskaitāmā tur zīme, bet par otro vispār aizmirst. Tā. Nu ko, tagad es atvēršu mūsu iekviņu un rakstu M plus 33 mīnus M un, protams, plus 33. Tā, saucējā man ir K mīnus 73, es savilkšu līdzīgos saskaitāmos, un man būs tā, kā tas M aizies prom, tad mēs varam saīsināt M un mīnus M, un paliks tikai 66 skaitītajā un saucējā K mīnus 73. Tā, izrunāsim tagad otru piemēru. Es redzu atkal saucējs man viens un tas pats, un tagad pārakstu N kvadrātā mīnus 36. Kāpēc es nerakstu iekviņas? Jo man ir tikai 36. Un es redzu, ka 36 nav izteiksme. Tad uzreiz rakstot pirms 36 mīnusu, man samainīsies zīmes. Tāpēc nekādu iekviņu nerakstu. Vienāds, un tagad es ieguvu vienu daļu. It kā, kur mana atbilde. Bet es redzu, ka atbilde ir tā izteiksme, kurā es neko vairāk nevaru izdarīt. Es redzu, ka man ir sarežģītas izteiksmes skaitītajā un saucējā, un es saprotu, ka man vajag saīsināt. Saucējā man ir reizinātāja iznešana pirms iekviņas, tad man būs 5 N plus 30. Saucējā man būs saīsinātās reizināšanas formula N mīnus 6 un N plus 6. Jā, un es aizmirsu iznest reizinātāju, kur man ir 30. Kā vienmēr. Tā, un ko es daru tā? Šeit man būs 6. Tagad es, protams, varu saīsināt. Tā, redzu vienu un to pašu izteiksmi. N plus 6, saīsnu, un man atliek N mīnus 6 skaitītajā, un saucējā būs piecnieks. Daļa ir saīsnāta, neko vairāk es nevaru izdarīt, tāpēc tā ir mana atbilde. Tā, vienāds. Trešais, pēdējais piemērs. Tā, es redzu, ka no sākuma man vajag sadalīt reizinātājos manus saucējus. Tā, ko es iegūšu? 1, saucējā būs četrnieks pirms iekviņas, un paliek B mīnus 6. Mīnus B, un saucējā man būs B mīnus 6 un B plus 6.
Tagad es redzu, ar ko man vajag reizināt pirmo daļu un otru daļu. Jo, kāpēc tieši tā vajag? Jo saucēji man bija no sākuma dažādi. Tāpēc es arī sadalīju reizinātājos. Tā, redzu, ka B-6 ir gan pirmajā saucējā, gan otrajā, tāpēc ar šādu izteiksmi daļas nevajag reizināt. Tātad redzu, ka pirmo daļu vajag reizināt ar B+6, jo sanāk tā, ka kur B+6 ir piemēram šeit, bet pirmajā daļā nav. Tā, un otru daļu es reizināšu ar 4. Tā. Vienādība, un man pirmajā daļā paliek B+6, un rakstu -4B bez iekviņas, jo tas man ir monoms. Var rakstīt ar iekviņu, bet nav jēgas. Tā, un saucējā man paliek 4, B-6 un B+6. Mans ieteikums - saucēju nevajag reizināt. Kāpēc? Jo bieži vien atbildē es vēl kaut ko varu saīsināt. Redzēs. Tā, B-4B man dod -3B un +6. Saucēju, diemžēl, vajadzēs pārrakstīt. Tā, 4, B-6 un B+6. Tā, un redzu, ka skaitītāju es varu sadalīt reizinātājos. Vai man tas līdzēs? No vienas puses jā, no otras nē. Kāpēc? Labi, es iznesīšu pirms iekviņas to trīnieku, a iekviņā man paliks -B un +2. Jēgas nav nekādas, jo neko saīsināt es nevarēšu. Tāpēc šo vienādību es varu dzēst nost. Tā, es varu, protams, saucēju pārrakstīt kā reizinājumu, bet es to nedarīšu. Tik un tā, šī daļa būs kā atbilde. Paldies par uzmanību, visu labu!